Re! Viss ēters ir te! Londonā ir mūsu kolēģis Kārlis Miksons, un mēs arī šobrīd esam sazinājušies ar viņu, lai skaidrotu aktuālo. Labrīt, Kārli, vēlreiz. Nu, šķiet, nedaudz gaišāks ir palicis, jau nedaudz mazākā stunda ir pagājuši kopš iepriekšējās sazināšanās reizes. Nu, pastāsti plašāk par šo drošības ierobežojumiem, kas ir pilsētā. Ko tu esi šobrīd novērojis? Jā, sveiki vēlreiz, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, nedaudz gaišāks paliek, un ar katru brīdi arī paliek vairāk cilvēku šeit, jo es skatos pašlaik sev priekšā, man parādās arvien vairāk un vairāk jūras spēku pārstāvji, kuri arī dosies dāru procesijā. Bet par drošības pasākumiem runājot, kā jau iepriekš minēju, ir ļoti, ļoti stingri. Un, piemēram, vakar, kad šeit manais muguras Bekingem spilī norisinājās karaļa Čārlza III rīkotā pieņemšana valstu līderiem, tad gribētu teikt, ka visā Bekingem spils apkārtnē tikai pa skaļruņiem izteikts tāds paziņojums, ka ieeja pie Bekingemas pils tiek slēgta publiskai apskatei, un publika šeit nevar atrasties. Un, kā mēs redzam, arī pašlaik ir pulkstens 6 no rīta, Latvijā ir 8 no rīta, pieeja Bekingemas pilī joprojām nav atvērta. Arī šajā parkā vēl cilvēkus nelaiž pie parka ieejas, un tie apskatīties ir vairāki simti cilvēku sapulcējušies, un arī ar policiju runājot, tiesa ne tiem pašiem, kas mani eskortēja prom no manas pirmās vietas, izrādās, ka pašlaik tiek veikti ļoti, ļoti tādi rūpīgi teritorijas pārmeklēšanas darbi, bez mazai apgriežot apkārt katru lapu, lai pārbaudītu, ka tiešām šeit viss ir droši un bēru procesijai nekas nevar traucēt. Kārli, kur tu pats atradīsies šīs bēru ceremonijas laikā, vai tu zini jau, kur tu drīkstēsi būt? Ja var ticēt policijai un brīvprātīgajiem, tad es varēšu pārvietoties pa ielu, kas ved uz Wellington arku. Bet pašlaik es esmu pārsimts metrus no Bekingemas pils, un es pat pilnīgi ceru un domāju, ka es palikšu šeit, lai tā teikt, uztaisītu zīmīgus kadrus ar pili fonā un karalienes zārku priekšplānā. Kārli, kā šobrīd izskatās šī pils, vai tur vēl ar vienu ir daudz cilvēku? Ja godīgi jāsaka, ka tajā vietā, kur cilvēki pašlaik atrodas, es netieku, bet šeit cilvēku vēl nav. Kā jau es minēju, pie ieejas parkā pulcējās ļoti liels cilvēku skaits. Un domājams, ka arī šeit būs ļoti, ļoti pilns, un cilvēki centīsies ieņemt, tā teikt, pirmās rindas, lai būtu pie žoga un varētu būt pēc iespējas tuvāk karalienai. Tas, kas uzlabo garstāvokli ikvienam šeit, kas šeit atrodas, ir tas, ka tik pa laikam no Westminsteras abatijas šķiet tiek pārraidīts ģenerāli mēģinājums dziedu koris. Tāpat arī tiek teikt dažādas uzrunas, kas, protams, vēl nav īstās bēru uzrunas, tikai lai pārbaudītu skaņu un apskaņošanas sistēmu, bet tas palīdz arī, tā teikt, uzturēt mūžu garu šeit parkā pie Bekingemas pils. Liels paldies tev, Kārli. Tas tātad bija mūsu kolēģis Kārlis Miksons tiešai dienā.